Čau visiem! Šodien esmu pie kādas manis taisītas virtuvītes kaut kur 15 gadus atpakaļ. Mums te ir neliela šaizīte, vienas durtiņas eņģīte ir izļurkājusies un vajadzīgs remonts. Tūlīt paskatīsimies, ko mēs varam darīt lietas labā. Tātad rekur ir mūsu vaininieks. Eņģīte ir izļurkājusies, sarūsējusi un īsti neturās. Mums viņu vajag kaut kā apmainīt, bet problēma ir kā tā vienkārši apmainīt, ja skrūvas vairs pieskrūvēt nav iespējams. Viņas ļurkājas un krīt ārā. Tāpēc ir risinājums. Tātad risinājums ir šāda te eņģu remonta plāksnīte, pie kuras tiek pieskrūvēta eņģe ar M4 skrūvēm, metāla, teiksim tā. Tiek jau kārtīgi pieskrūvēta. Turās kārtīgi. Otru arī tieši tāpat. Un savukārt pati plāksnīte jau tiek pieskrūvēta ar vairāk skrūvēm, jaunās vietās tiek pieskrūvēta pie skapīša sāna. Nu, paskatīsimies, kā tas izskatās dzīvē. Un lūk, gala rezultāts. Eņģīte ir pielikta kopā ar plāksnīti, durvis turās stingri, nekas nekustās, veco eņģi attiecīgi metam ārā sarūsējušo, un arī aiztaisot ciet durtiņas. Tepat ir labāk, tā kā mēs ielikām blūmu eņģi, tad te būs ar bremzi durtiņa tagad, jo pirms tiem 15 gadiem nebija bremzes kā tādas eņģiem. Tā ka viena durtiņa tagad saimniekam ir ar bremzīti. Urā! Atceries, viss ir tavās rokās.